Re, viss ēters ir te! Bet mums šodien lāčplēša diena, 11. novembris, un tā ir diena, kā atgādinājums par pārvarētajām grūtībām pirms 102 gadiem izcīnot uzvaru pār Bermonta kara spēku. Bet kādi pat labi ir mūsu armijas izaicinājumi un arī darba ikdiena? Par to mēs šorīt sarunāsimies ar Nacionālo bruņoto spēku komandieru ģenerāla leitnanta Leonīdu Kalniņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sveiciens svētkos! Sveiciens Paldies svētkos. Un sveiciens arī jums svētkos! Paldies! Paldies, kā bruņotiem spēkiem sācies šis 11. novembris svētku rīts? Svētku rīts ir iesācies ļoti agri, jūs paši redziet. Tad pie jums bija mūsu viesi no bruņoto spēku pārstāvi. Un mēs, protams, esam gatavi svinēt svētkus, bet lielā mērā mēs esam gatavi šo svētku svinēt, darot savus pastāvīgos darbus. Bet nu, pandēmija ir atnesusi ne tikai pastāvīgos darbus, arī jaunus darbus. Bruņoties spēki sniedz atbalstu dažādām citām institūcijām, gan šajos organizētajos centralizētajos iepirkumos, loģistikā, arī maisaidz ierobežošana. Tagad bruņoties spēki arī noteikti steidz uz robežas virzienā. Jā, mēs esam gatavi to darīt, mēs to esam darījuši, darīsim un, protams, nodrošināsim mūsu robežu neaizskaramību viennozīmīgi. Ja mēs runājam par atbalstu veselības iestādēm, pirmkārt atbalstu sabiedrībā, lai nodrošinātu šo maksimālo vakcināciju, tad īstenībā man nebija vajadzīgs nekāda speciāla motivācija. Lielākā daļa, 100%, principā tā ir brīvprātīga palīdzība sniegt atbalstu mūsu sabiedrībai. Un bruņoto spēku vīri ir arī slimnīcām pievienojušies kā cilvēki, kuri palīdz. Tieši tā. Ar pacientiem. Viņi ir uzņēmušies ļoti smagus darbus, zināmā mērā emocionāls darbus, jo redzot cilvēku, kuri aiziet bojā, tas ir diezgan smagi pārdzīvot, ka cilvēks atstāja šo te pasauli. Un mēs esam gatavi arī palielināt lielāku skaitu, nodrošināt slimnīcām šo te atbalstu, ja tiks pieprasīts tāds. Runājot par Latvijas-Baltkrievijas robežu, aizsardzības ministrs Artis Pabriks pavēlēja jums kā bruņoto spēku komandieriem rosina pārliecināties par armijas plašāku iesaisti, pasliktinoties situācijai uz austrumu robežu. Kāda tad īsti ir bruņoto spēku gatavība pastiprināt savus darbiniekus un karavīrus tur tajā virzienā robežā? Tas ir pilnīgi loģisks, kad aizsardzības ministrs momentāli izdeva šo te pavēli, reaģējot uz to situāciju, kas tagad ir uz Polijas robežas. Un bruņotie spēki, principā, ir izpildījuši šo te pavēli. Un mēs esam pārbaudījuši, mēs esam saskaitījušies, un mums jau ir reakcijas plāns gatavs, un mēs esam konsultējušies gan ar robežsargiem, gan ar iekšlietu ministriju. Cik ātri šādu reakcijas plānu var īstenot? Šī plāna to detaļas es negribu teikt, tāpēc, ka tas saistīts valsts aizsardzības operatīvo plānu, bet mēs reaģēsim momentāli un jau tagad atrodas uz robežas mums attiecīgais personāla skaits, kas var nodrošināt šo te ienākošo papildu spēkus no mūsu centrālajiem reģioniem, tātad no Rīgas apkaimes, no Vidzemes, no Kurzemes. Vai varat atklāt, cik daudz vīrišu arī šobrīd ir pie robežas? Jā, protams. Katru dienu robežsargus atbalsta no 100 līdz 150 zemesargu un karavīru. Un vai šobrīd notiek arī sadarbība ar kaimiņu valstīm? Jā. Mēs regulāri apmaināmies gan ar informāciju. Šeit arī bija ieradušies pārstāvi, kas apstājās, kādā veidā mēs nodrošinām šā te uzdevuma izpildu. Mēs apmaināmies ar to informāciju, ar viņu pieredzi un ko viņi dara. Un es gribu atzīmēt, ka īstenībā arī mūsu kaimiņi, kuri nav apdraudēti, piemēram, Igaunija ir piedāvājusi savu palīdzību no bruņoto spēku puses. Es zinu, ka daudzi, vērojot ziņas un to, kas notiek uz Polijas-Baltkrievijas robežas, ir patiešām ļoti satraukušies. Satraukušies par to, cik droši mēs šeit šobrīd Latvijā varam justies. Ko jūs teikt šiem cilvēkiem? Uztraukumam nav tik liela pamata. Mums, protams, ir jābūt ļoti uzmanīgiem, mums jākontrolē. Mums ir jābūt gataviem atbalstīt varbūt kaut kādus rīkojumus, kas nāk no iekšlietu ministrijas par šo te situācijas monitorēšana, lai mēs varētu ieraudzīt kaut kādas personas, kas parasti šai pierobežē man nav. Bet no otras puses gribu pārliecināt Latvijas sabiedrību, kad mēs esam gatavi. Zemesardze ir iesaistījusies jau vairākus mēnešus nodrošina pastāvīgu šo te atbalstu. Mums ir ļoti sinkronizēta un koordinēta darbība ar valsts robežsardzi. Un, protams, mēs arī meklējam jaunus veidus, kādā veidā nodrošināt šo te robežas neaizskaramību. Runājot par armijas infrastruktūru un ekipējumu, armija saņēmas pirmās Patrijas 6x6 bruņmašīnas. Tā pavisam īsi kādu pienesumu un kādas uzdevumus, teiksim, kādu pienesumu un kādas iespējas tās dod?
Nu, es tādās alegorijās mīlu runāt. Ja mēs līdz šim apmācējām mūsu karavīrus, mēs viņam iedevām formu, un noteikti viņam ir vieglais strēlnieka ierocis, tad īstenībā viņš bija pliks. Mēs viņu nevarējām sūtīt nu, tādā operacionālā darbībā, jo viņam nebija bruņas. Tagad viņam būs bruņas, un bruņas būs visās piecās brigādēs, un vēl maz daliņa arī citos spēku veidos, kam ir nepieciešams tāds funkcijas, piemēram, pretgaisa aizsardzībā. Tā kā visas piecas brigādes un īpaši zemesardzes tiks nodrošināts ar šo te milzīgo apjomu, un katru gadu mums ienāks diezgan liels skaits šo te bruņmašīnu, un vēl lielāks prieks ir tad, kad šīs te bruņmašīnas komplektēsies šeit, un tas nodrošinās mums ātru remontu iespēju nodrošināt šo te bruņmašīnu uzturēšanu. Jūs sakat, katru gadu ienāks diezgan liels skaits, varat atklāt, cik liels skaits? Nu, mēs plānojam nākošajā gadā jau 30 jaunu mašīnu ienākšu. Katru gadu noteikti arī jauni spēki ienāk armijā. Kā vispār ir ar to interesi šobrīd cilvēkiem iestāties armijā, dienēt armijā? Mums ir joprojām pozitīva bilance. Mēs rekrutējam vairāk nekā aiziet prom no bruņotajiem spēkiem. Un uz šodien mēs esam rekrutējuši pārpa 450 jaunu karavīru, kuri ir iesaistījušies pilna laika dienestā. Jebkurā institūcija ir tik stipra, cik stipras ir tās ķēdes vajākais posms, un bieži vien tā ir runa par vakcinātiem vai nevakcinātiem cilvēkiem attiecīgās institūcijās. Cik stipra šobrīd ir Latvijas armija tieši no vakcinācijas viedokļa? Praktiski bruņotajos spēkos vakcinācija ir pabeigta. Mēs esam arī novakcinējuši pārpār 96% civilo darbinieku, un īstenībā mēs šo te uzdevumu jau izpildījām augustā. Tagad ir palikuši daži desmiti karavīri, kuri veselības iemeslu dēļ vakcināciju ir atlikuši uz vēlāku laiku. Vai ir kādi, kas ir nolēmuši atvadīties uz visiem laikiem no bruņotajiem spēkiem? Jā, tādi bija pieci, kuri tika atvaļināti kā disciplinārs pārkāpums par pavēles neizpildi. Un var gadīties, ka kāds vēl parādīsies, bet īstenībā tas skaits ir ļoti minimāls pret 7000 pilna laika karavīriem. 5 no 7000. Jā. Šodien ir 11. novembris, Lāčplēša dienā. Protams, epidemioloģiskā situācijas dēļ publiski pasākumi nenotiek. Kādi tomēr ir šīs armijas šīs dienas plāni? Protams, ļoti skumji, ka mēs nevaram iziet ielā, ka mums nav lāpu gājiens kopā ar Latvijas sabiedrību, bet tai pašā laikā mēs pierādām, ka mēs esam ļoti pozitīvi un optimistiski noskaņoti. Mēs svinēsim iededzot svecītes savās mājās, mēs būsim kopā ar saviem tuvākajiem, un, protams, mēs tomēr aiziesim uz brāļu kapiem un godināsim mūsu kritusos brīvības cīnītājs. To varēs arī vērot dienas ziņu speciāla izlaidumā pulksteni 6:20 minūtēs. Starp citu, pēc nedēļas 18. novembris, un Latvijas armija arī gatavo kādu pārsteigumu. Ja mēs nevarējām nociesties un ne sarīkot kaut ko tādu, lai tomēr sabiedrība saprastu un atcerētos, kad ir 18. novembris, tie lielākie Latvijas valstiskie svētki. Un mēs esam sagatavojuši tādu mazu pasākumu. Tuvāk, protams, Latvijas televīzija pastāstīs tajā dienā, jo mēs tomēr negribam aicināt pulcēties noteiktās Rīgas vietās Rīgas iedzīvotājs un noteikti arī viesus. Bet jebkurā gadījumā jūs dzirdēsiet, kad ir 18. novembris, veicot zāles, jūs noteikti arī dzirdēsiet citas skaņas, varbūt kaut ko arī pamanīsiet ielās. Jareiz, bet tas viss paliek pagaidā noslēpumā. Pārsteigums, tad pārsteigums pēc nedēļas to arī uznāsim. Bet ko jūs teikt mūsu valsts iedzīvotājiem gan Lāčplēša dienā, gan arī tuvajošos valsts svētkos? Mēs esam spēcīga nācija, un mēs to pierādījām 100 gadus atpakaļ. Un tāpēc es esmu pilnīgi pozitīvi pārliecināts, ka arī šodien mēs spēsim konsolidēties, un šo te niecīgo izaicinājumu, kas ir pandēmija, mēs spēsim pieveikt. Un es novēlu visiem mums būt pozitīviem, pārliecinātiem un ar smaidu sejā iet uz